Re, viss ēters ir te! Un par grāmatām turpinot, klajā nākusi divu vecāku ilgi lolotā lībiešu mācību grāmata. Autori iecerēja tā kalpos gan vecākiem, gan bērniem no zīdaiņa vecuma, jo lībiešu valodas pirmos vārdus, skaitām pantiņus un teikumus mazie var mācīties un izrunāt vienlaikus ar saviem vecākiem. Un tam pierādījums ir paša autora bērns, kuram vienīgajam Latvijā dzimtā valoda ir lībiešu. Grāmatas vaininiecē Kuldī ir jau 2,5 gadu, un šobrīd viņa ir kustīga kā dzīvsudrabs, kas visapkārt grib iepazīt pasauli. Viņa patiesi saprot tikai lībiski, un lai varētu ar savu meitiņu runāt, pirms viņas piedzimšanas lībiešu valodu sākusi mācīties arī mamma Renāte. Ka bērns piedzim, tad jau zināju, lēnām ko vajag lietot. Bērns piedzim, tad tikko piedzim sasveicinājāmies, tur mainīsim autiņu, biksīs, jau pirmais darbs, kad bērnam piedzimstot, tā arī tie Jānis pasagato teikumi, es mēģinu viņu 3 reizes atkārtot, 4 reizes, 5 reizes, līdz sanāk beidzot. Mēs gribam būt tā kā labs piemērs tam, lai citi tam sekot, jo vienkārši tas ir jādara, ir jāuzdrošinās to darīt. Un mēs visu laiku runājam par lībiešu valodu, par lībiešu kultūru, par revitalizāciju, iedzīvināšanu, bet ir reāli, tas ir jādara reāli. Mācību materiāls ir sakārtots 14 sadzīviskās tēmās. Katra tēma lasām gan lībiski, gan paralēli arī latviski un papildināt ar nelielu ieskatu gramatikā bērniem piemērotu tautas dziesmu dzejoli vai skaitām pantiņu, kā arī vārdiņu sarakstu. Iemācīties un uztvert vārdus palīdz mākslinieces zīmējumi, kuros piedomāts arī pie lībiešu krāsu kodiem. Un izruna. Precīzi aprasties, kas jādara ar muti, ar zobiem, ar lūpām. Projekts ir ļoti sarežģīts. Katrā nodaļā ir vārdnīca, beigās ir gramatika maza. Ir runāts par lietām, kuras nekad nav skaidrotas drukātā formātā. Tā kā tas bija tāds liels izaicinājums darbs un komanda ir ļoti spēcīga. Pie grāmatas strādājuši ne tikai abi vecāki, bet arī spēcīgi latviešu un lībiešu valodas redaktori un profesori, turklāt ne tikai no Latvijas. Viena no grāmatas redaktoriem uzsver, ka šī nav pirmā lībiešu mācību grāmata, bet tā īpaši ar to, ka tā ir gan vecāku, gan bērnu grāmata. Katra teorija ir atkarīga no izpildījuma. Ja mēs teiktu, ka jebkura ģimene var tādā veidā sākt mācīties valodu un to nodot bērnam, tā apgalvot, protams, nevar. Bet šī ģimene liek ticēt, jā, ka tas ir iespējams. Kuldī vārds tulkojumā no lībiešu valodas nozīmē zeltains, tāpēc arī viņai veltītajai grāmatai dots nosaukums Zelta bērns. Tā kā Kuldī medne aug un viņas ikdienā ienāk arvien jaunas tēmas, vecāki pieļauj, ka grāmatai varētu tapt turpinājums, un viņa plāno arī pirmo izdevumu ierunāt audioversijām. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevicis, TV9 Pakalni.